Esiet sveicināti skatītāji, esam atpakaļ no reklāmas pauzes. Šodien man ciemos ir Agnese Puriņa, pasākuma rīkotāja mūziķi, Intars Busulis un Kaža. Turpinām raidījumu ar to, ko es minēju iepriekš pirms reklāmas pauzes, par to ceļojumu un ēšanu. Redz, šajā sakarā portāls Delfi ir publicējis tādu apkopojumu par ieteikumiem, kā ceļojumu laikā izvairīties. Un nevis līdz ēšanas, lai nesanāktu ziepes, lai nebūtu jāsēž mazmaiņā. Un tad, tiksim, pārlidojumos neēst kaut kādu salātu, kur daudz majonēzes lidostās, kur vans sazinas, ka ilgi ir stāvējuši, tur izvēlēties vairākas zupas kaut kādas. Un jautājums reiz jums, kā jums ir ar ceļošanu internetu? Tu esi liels ceļotājs. Tu esi ēdis, nezinu, sākot došiem ar tārpiem, beidzot ar suņiem varbūt. Tārpiem. Suņus neesi ēdis? Vēl nē. Vēl neesi ēdis suņus. Galvenais mazgāt, kas attiecas uz augļiem un visu pārējo. Tad varēsit visu, pilnīgi. Galvenais, mēs redzam, ir cepts. Domāju, ja? Ir cepts. Paņem nomazgāt? Viss ir, nē. Tas gan nē. Bet ja tu redzi, nu, kad ir, tas ir cepts un vārīts kārtīgi pirms tam bijis. Un ja tu pats aizēji tev atnest to augli dārziņu vai jebko, kurš aug no zemes un tiek pasniegts svaigā veidā nomazgāt, tad nav pilnīgi nekādas problēmas, te ēst var visu. Jā, nu, par tiem prienu produktiem ir, tā kā tu teici, bet nu, to jāpēc nu, var just, vai ne? Tas lauku krējums iespējams kārtīgam pilsētniekam nu, nebūs tas, ko viņš varētu dzert, bet nu, man kaut kā viņš neskādēja arī tas kārtīgs, pilnīgi silts, ja tā godīgi piens. Kā ir tāsām majonēzēm, kas ir salātos, kas nopērkams, tad dotās kaut kādas topmaizes, vēl kaut kādas visu iekšā mērķi? Eļu, nu, baigi labi ar eļu. Man pirmais liekas, nu, domā ar galvu vienkārši, ko tu ēdi. Nu, loģiski, ja tur ir kaut kur plus 35 grādu un tur stāv tā tāda maizīte, tas trīstūrītes saucamais, jā, ne leduskapī, un jau tur... No zēģi, nu, varbūt tomēr nevajag. Un tas pats arī, nu, tiešām uzreiz, nu, gan to saugt, gan arī, nu, pēc iespējas vairāk vienkārši rokas mazgā. Lai vienmēr ceļojumos, kas man ir vienmēr, nu, ne tikai ceļojumos, bet arī, nu, tepat Rīgā staigāt, nu, mitrās saltītes iekšā Somiņā. Ir tāds tagad speciāls, mēs nošpakojam no slimnīcām. Ir tāds, ka viņi tāds. Zirdīgi tāds acīs līdzeks tāds, jā. Un viņš momentāli kaut kādās 10 sekundēs viss tur izgaro, un tas ir ideāls vienkārši. Mums mājās stāv tagad arī tāds Un arī viņš kā krēmiņš tāds nav nemaz tik slikts. Un ļoti, nu, ideāls. Es esmu redzējis arī, ka tirgojās lielveikalos pie kasēm ar tādu tā kā tūbiņu gēliņu, kas arī ir dezinfekcija, ko arī, teiksim, sabērziem tu jūti, ka viņš tā kas svaigāk, tā kā teiks ielicis kaut kādā leduskapī, saldētavā roka tāds ajūta. Ir visādas iespējas, jā, protams. Jā, pat to ēšanu, teiksim, ko labāk neēst lidmašīnās, jautājums tāds, ja lido lidmašīnu ļoti gribas. Ko darīt? Tā neko, nu jā. Es zinu, ka lidmašīnās nevajag aizrauties ar ūdens dzeršanu. Ja tas ūdens tiek pasniegts tev vienkārši glāzī, tev vajadzētu pārbaudīt, ka tas tiešām ir no pudeles. Jo bieži vien tas ūdens lidmašīnās tiek ņemts no tā lidmašīnu. Dzesēšana! Tas ir, ka tu gribi teikt, ka viņa lietas ūdeni savāc un tad dod dzert. Nē, tā ir zinām. To jums jebkurš stjuarts pateiks, ka tas ūdens it kā ir tīrs, kas lidmašīnās ir pieejams. Es nerunāju par pudeli, bet par viņu rezervuāros esošajiem. Bet viņi mūžā nav tīrīti un tur apkārt ir viss kaut kādas nevajadzīgas lietas saaugušas un tur nevajag riskēt. To jebkurš no avio čaļiem pateiks, ka ūdeni tikai tad no pudelītēm. Skaidrs nozīmē, ka tikai ja nu vienīgi lidmašīnas ir svētīts, tad viņi Karaļūdens lidmašīnā, jā? Varbūt kā ekskluzīva lidmašīnā arī ir tāds. Gais, bet sāks. Var tikot skaidrs ir viens. Lidmašīna tualetēs, ja gribas padzerties, ūdeni dzert nedrīkst, jo tas nāk no kaut kāda viņa tur rezervāra. Nu, skaidrs. Bet esot eksotiskās zemēs, vienmēr ir ļoti daudz cilvēku, kas ceļo, kas ir gastronomiskie turisti, viņi tā var tā nosaukt, vai tā viņus arī sauc. Tie jau tiešām zinu, kad teiksim, vietās, kur ir nenormāli silts, karsts, un kur apkārt ir baigais bardaks un mētājs, nu, visam tādās drazes, tur skaidrs, ka viesnīcās tās divas pudelītes un vispār ūdenis, kas tiek nu, pudelēs pasniegs, tas taču ir, kā saka, zobu mazgāšanai, dzeršanai. No zobus var tāpat mazgāt no krāniņa, ja? Bet dzeršanai, jā, nu,
Tas ir skaidrs. Jā. Tie gurmāni jau zina. Bet par to krāna ūdeni, tas ir tā, nu, nedaudz smieklīgi, ka... Ne, bet mēs vēl izturīgi bez noču. Jā, bet nu, ka lielākā daļa to krāna ūdeni tā kā nē, nedzersim, nē. Bet krāna ūdeni, saprot, nomazgātas tur augļus vai tur tur, tas, tas viss prīmā. Tas jau jāskur daudz labi bet dzer, nu, nē. Nu, jo labi, viņš augļus pats ir... Visādiem tauciņiem no ārējās, kā saka, ietekmes, vai ne? Apaudzes, un viņam jau viss tur notek lejā. Notek arī visi tie mikrobi līdz ar to ūdeni. Tā kā. Fēnu salās lapu. Jā. Par šito ļoti labi jāstādīt. Tā tā izvēlēnā. Izvāri. No vārītas tev. Jā, bet nu, okay, profesionāls, kas ir ceļotājs, viņš visu zina, nu, aizbrauc cilvēks, kas nav gastronomiskais turists, viņš atbūtas atpūsties, nu kā viņam būtu jāuzmanās, teiksim, tajā pašā Taizemē? Zini, kā oglīķi jāņem līdz vienkārši. Vienkārši pakar oglīķi. To vienmēr ir jāņem līdz. Tas atrisina problēmu, tiešām? Man nav nācies būt nekad Taizemē vai kaut kādā Indijā, piemēram. Nav nācies būt. Nu, nepārspīlē, es esmu dzirdējis, ka tur ir tiešām jāuzmanās, ka tur ir tā. Nu, nedrīkst pārspīlēt tajā pirmajā dienā, man liekas, nu tā, nu, ka tu vai tā kā izšķiko situāciju vēl sākumā. Viss pēc kārtas. Būs vēl dienas, pirmajā vēl nē. Nu, apmēram tā. Jā. Un kā ir izvēlēties viesnīcu, teiksim, ārzemēs? Jā, paņemsim Taizemi. Ņemt labāk viesnīcu, kur ir tas all inclusive, ka tev ir viss, tev ir sākot no šampaniešiem, beidzot ar austerēm un tā tālāk. Vai tomēr, lai izbaudītu to vietējo, iet tiem maziem krodziņiem un meklēt pašam? Es esmu par mazajiem, jo tāpēc arī kaut kur es nesen rakstu, baigi labo rakstīt. Nu, tā ir, ja tu gribi tiešām to virtuvi izbaudīt, nu, tad tu tādā piedzēkšu viesnīcā nekad to nedomos. Okay, tev tur būs viss tīrs, tev tur viss būs sterils, tur par visu būs padomāts. Bet atkal, ja tu aizies uz tādu mazo, tad tu aizmirsti tur par tīrību un tādām lietām. Bet nu, tur ēdiens būs vienkārši nu, perfekts. Tā kā, nu, kā kuram? Kas man nepatīk viesnīcām? Besī laukā, ka visur ir cīsiņa. Nav kur tu aizmāc, visur brokastīs cīsiņa. Jā, tā kā es vairāk atkal nu, par to ne luksusu, bet es izbaudu. Jā. Nu, jums nav sanācis aizjot vietējiem krodziņiem ritīgi ieberstējis, kā saka, kad pasūta, liekas, ka būs baigi labi rēdams, un tev atnesam ir tā, ka... Zini, kas vēl baigi forši ir, ja tev ir kāds nu, vietējais, kas to parāda. Nu, tur... Vienmēr jau nav? Ne, gītis, jā. Vienmēr nav, jā. Vienmēr nav, bet nu... Es pat jau nezinu, ko lai tu komentē. Nu, jāizvēlās pareizais dzēriens. Sāki! Jāizvēlās pareizais dzēriens, un kur to visu noskalot. Ne? Un uztaisīt tādu dezinfekciju. Jo tur jau tie dzērieni, vai es nezinu, kā Taizemē nekad dzīvē neesi bijis. Nezinu tajā pusē vispār. Bet nu, grieķiem ir forši viss tās rākijas, viss tas tiešām skalo, dezinficē un ar daudz grādiem. Bet man liekas, ka bērni jau neskatās tagad vairši to redzījumu. Tas pirmā tā sarunā ir aizmirst, jau pēc mēs varam uzskatīt. Bet tas viss nāk ar tiem ēdieniem kopā un es parasti apelēju uz to dzērienu, varbūt ārzemēs. Jo tās, ja mēs pieturamies vēl pie tās iepriekšējās sarunas, vai ne? Ārzemes tās ir ārzemes. Ja jūs zinat, par ko es domāju. Daudz punktu. Citāds, ko zin, kad ir CNN, kur ir bušulis. Ārzemes ir ārzemes. Vienkārši tas ir sarkanā līnija. Iet uz laiku. Attention. Tu, kad jūs braucāt ekspedīcijās, jūs gājāt ēst kaut kur vairāk vai jūs gatavājat paši? Cik es redzēju sadījums, jūs gājāt pie vietējā kaut kādiem? Mēs tikai vietējā produkcija. Jā, vietējās dzērienas produkcija tādējādi eksperimentējot gan ar sevi, gan ar vietējiem ēdieniem. Bet nekas tāds baigi traģisks nekad nav bijis. Galvenais ir ķiploks. Galvenais ir... Latvijas ķiploks līdz. Nu, var arī vietējo. Bet nu, Latvijas ķiploks ir diezgan sīvs tāds būtības. Ja? Viņš tās ziemeļnieks, taču viņš ir izturējis tik daudz. Ņipraks. Ieturēts. Ieturēts, jā. Ieturēts. Un jā, tā kā, protams, vislabāk ir nevis sēdēt viesnīcā, vislabāk jau ir, nu ja jau tu esi ārzemēs, tad papras vietējo kaut ko, zini, tur. Nu, neprasa galīgi tādu, nu, tur, zini, kurš dzīves un kustās, vai ne, mazums viņš ir audzis, valsts nezinu, kur. Un to mēs nezinām. Jā, nu es atkal laikam, es tā cītīgi jūs apbūtos klausījos, priecājos par jums. Bet man ir vairāk bail no tās aplaušanās. Un tāpēc es parasti ārzemēs neeksperimentēju. Līdz McDonald's vienmēr. Nesu vai tad ir?
Nē, redzi, nē, es nu, to turistēšanu, ceļošanu. Turistiešanos. Runājot. Runājot. Par turistierēšanos. Man visu cieņu lielām pilsētām un foršiem hoteļiem man vairāk ir interesējis tāds melnais turisms ar auto, ar teltīm, ar prīmusiem, ar ugunskuriem. Līdz ar to tur nekas labāks. Nekā personīgi. Tur nekā personīgi. Nekas labāks kā līdzi paņemt stušons un vietējie kaut kādi. Ma? Uzrāvies? Uzrāvos. Vietējie, redzēji? Protams, ka vietējie. Nē, es saku, es man nepatīk eksperimentēt. Jā. Es labāk ņemu vietējās vietiņas. Latvijas. Jā, Latvijas vietējie. Sabar, es domāju, ka vietējās tur vietējās. Rezervu pie rezervas riteņa pilns ar tušonu, saprot vai ne? Un tad braucam uguru somu, teiksim, kaut kur. Galvenais, lai ir cepts un nenormāli izvārīts, tad varēsit visu. Galvenais tu neēst, nu, jā. Nezinu, nu kaut ko jēlu. Kaut ko jēlu, nu. Jā. Kas ir, nu, vēlas vienīt, cik viņš tur ir stādējis, nu. Un karstumā uz letas, jēs. Jums tā nemainās, piemēram, tās vēlmes, jo man es atceros, man sākumā bija tā, nu, man standarts vienkārši, ko es pasūtīju, kad brauc kaut kur ārzemēs, man standarts, nu, tur filīņi, kartupelīši, salāti no sērijas, un tad bija viens tāds klikšķis, un viss, nu, aizmirst, tu esi projām, izmēģini kaut ko jaunu. Tā nemainās, viņš pēdējos dienas. Tu vienkārši nav arī kartupeļi, nu? Jā, tu vai prasi arī kartupeļi. Viņi prasa, kas tas tāds? Nē, man baigi izaudzināja, jā, viens kolēģis. Nu, kad nē, mūs arī izaudzinājuši. Ar franču karbonādu vai karbonāda sieru. Vienkārši karbonādu vai kartupeļi cepti. Aizmirs meksikāņi arī vēl ir, jā. Kartupeļi ar, nezinu... Lido kartupeļi. Lido kartupeļi. Latgales kartupeļi. Labi, beigsim līdz otru kārdināt. Gribēju nonākt pie tādu kopsaucēju. Braucot ceļojumā jāievēro, ka ir jāmazgā augļi, jāmazgā rokas. Nu, nevajag ēst jēlu. Pašam jāmazgājās. Jā. Pašam jāmazgājās. Rokas mazliet biežāk nekā pašam. Ko tu visu mazgājās izmēģini, domā. Kam tu pieskaries, kam tu rokas, tas ir rokas. No, ja tev būs tīras rokas, tu izvairīsies no vēdera sāpēm, no, nezinu, no pumpām, no vēl kaut kā, es nezinu. Nu, jā. Kā, nu, ik pa laikam ir kaut kāda līdzi, par ko mēs runājām, vai ne, uz spirta bāzes balstītu produkciju, kas bija speciāli rokām dezinfekcija. Uz augļiem jau var to pūst virsot, piemēram? Uz kuriem? Uz augļiem. Gan jau ir kāda, kur var. Jā, viņš spirta bāze, nu viņš... Citos tur ir kaut kāds tas rokas krēmiņš iekšā, citos nu, nav. Tu uzpūt uz pirkstiem, tu jau pēc tam pirkstu starkotā ziņā, tu ielēc mutē. Vai kāpēc nevar augļiem uzpūst virsot? Tam ir mitrā salvetīte. Viņi domā, ka nav spirta bāze. Nu labi, lai paliek ar tām visām saltēm un tiem pušmēm, bet nu, es domāju, ka bija bijis... Lūdzu. Jā. Nestar sāk nomizot. Maģistrs. Tur atkal diskutāms jautājums, jo mizā tomēr slēpjās slūgā vitamīnu tā tālāk. Redz, mizā ir vitamīna, tā runā gurķi. Jā, gurķi jau nav labi mizot. Bet nu, viņš to spāņu gurķus nemizo. Es teiksim, mizoju spāņu gurķus. Parunājam nedaudz par darbu. Zin, ka spāņu ūdens ir spainī? Un no spāņu tomātos ir visvairāk ūdens. Izklāstāt, man ir pavāri ciemos. Nevis mūziķi. Kaut, nu, parunājam nedaudz par darbu. Latvieši ir darbaholiķi, ja mēs tā skatāmies lielā mērogā, jo mūsu dainas par to vēsta jau, ka darbs darbu darīdams, darba rokas nebijās un tā tālāk. Un tad... Tieši vakar nosatījos 12 gada verdzībā. Ļoti labi filmi. Es arī. To nepatika? Normāli. Bija forši, bet visi, jā, ja es saku, normāli, tad nepatika. Nē, forši, ļoti labi. Nu kā nu beigās pat sirsniņi ietricējās, bija ok, tu pa darbu nebēst darbu. Nu nav prātīgi filmu, ko skatīties. Kāpēc? Nu tur, nē, meitenē, nu skaidrs, ka nav forši. Līdz kalnam, ka iecērta ar pletni, tas nav nekas slikts. Nē, nu, protams, ja pletnes būtu savādāks, man nebūtu tāds plakanāks un melns. Ar dimantiem, ar dimanti kāpēc. Parunājam par darbu. Nu, pletnēšana arī ir darbs, tikai, nu, tomēr. Tu te vairāk strādā, kuriem ir tāds darbs. Interesēt gan par to melno pletni, varētu vairāk pastāstīt ar dimantiem. Ja mums pietiks laiks rādījuma beigās, parunāsim par pletnēm. Par pletņu platumiem un garumiem un izmēriem. Ok, sarunāts. Ornīja pletni. Nu, un tad par darbaholismu. Nu, jautājums tāds, kāds tās negatīvās sekas, kurā darbaholisms? Ja tu tiešām esi darbaholiķis. Pilnīgi viss. Nu, kas tā ir nosaukts? Ziņā, ir kaut kāda
Man liekas, reklāmā vai zāļu reklāmā tas nebija bija tāda frāze – stress iznīcina visu dzīvo. Ko es domāju, ka darbaholismas stress ir? Nu, tu ir. Par darbaholismu man ir viedoklis. Šāds. Saki. Man liekas, ka ir viena ļoti būtiska lieta izmainījusies mūsu paaudzē saistībā ne tikai ar to, ka mēs esam pārgājuši citā ekonomikā, citā ekonomikas modelī. Dzīves mēs esam pārgājuši internetā. Nu, dzīves mēs esam pārgājuši internetā. Un patiesi vecajiem latviešiem un padomju, tālaik jaunatnē biedriem. Un biedriem. Viedajiem biedriem. Vecajie, viedajiem. Jā, tiem pat tiešām svarīgākais dzīvē bija darbs. Jo smagāks, jo labāks tā bija tava dzīves vērtība, tas bija tas, ko tu varēji pēc tam parādīt mazbērniem. Mantojums. Mantojums, un jo tas ir bijis smagāks, jo tas ir bijis labāks. Vērtīgāks. Mūsu paaudzē, un es to būtu, nu, tā vairāk uzskatu par pozitīvu iezīmi, svarīgākais vairs nav nevis tas darba smagums, bet tas, ko tu izdari ar pēc iespējas mazāku piepūli, panākt kaut ko vairāk. Tad beidzot nāk tas tā darba efektivitāte, kas padomju laikā un nu, dzimt būšanas ļaudīm īsti tajā brīdī neinteresē. Tur bija darbs no tikiem līdz tikiem, tas ir svarīgākais. Bet mēs esam tādā labā nozīmē kļuvuši slinkāk, mēs labāk 5 minūtes pasēršam un padomājam, kā es to varu izdarīt vieglāk, kā es varu samācīties uz eksāmenu vieglāk, kā es varu visu izdarīt vieglāk. Nu, viens, tas ir kā slikti, bet man liekas, ka tam ir tāda ļoti, ļoti laba pozitīva iezīme, ka mēs domājam, ka nevis nu, tagad iesim un skrūvēsim ar roku iekšā skrūvis mājā un uztaisīsim māju, bet padomājam 10 minūtes, paņemam labāku elektronisko urbi un saskrūvējam tās skrūvis. Mm. Tas rezultāts dienas beigās būs identisks, bet tas viss būs noticis krietni ātrāk. Tā ir starpība, man liekas, kas mūsu paaudzes šķir. Tāpēc mēs esam bišķiņ varbūt slinkāki vai tādi vieglaprātīgāki, bet mēs neatbilstam, kā teikt latviešu stereotipu. Jā, bet un tas ir varbūt arī tā, nu tā paaudžu konflikts, kas varbūt veidojās mazbērniem ar vecvecākiem, jo tev jāstrādā darbs svarīgākais un tas. Kā tu tā profesija? Tev ir darbs vispār pašam? Jā. Profesija kāda? Mūzikas? Nu, nē, nu, nu pēc diploma profesija man ir ekonomisks, bet... Bet tā to mūzika, jā? Nē, mūzika. Es esmu uzņēma vadītājs. Jā, uzņēma vadītājs, bet kaut kāds normāls darbs tev ir? Nē. Normāls darbs. Nu, tas ir no rīta līdz vakaram, tas ir... No skaidrs uzņēma vadītājs, es sēdu krēslā, bet kaut kāds normāls darbs. Nē, nu tas kaut ko domā. Jā, nē, nu redzi, pa to es stāstu, jā, ka cilvēki interesē, kas ir tas normāls darbs, ka tu ņem un sit kaut ko, vai ņem un dari. Bet mūsu paudzē svarīgākais tas finišs. Kā? Un pēc iespējas ar mazāku piepūli izdarīt pēc iespējas labāk. Man liekas, tas ir labi. Tas ir tas, kas mums ir pietrūcis. Man liekas, ka tā piepūles sākumā vajag lielāku. Pēc tam mēs varbūt sagaidīsim to lielāko efektivitāti. Mums nevajadzēs tik daudz varbūt saspringt vai ne? Beigās. Efektivitāte. Tā tendencija parādās, bet man liekas, tik izteikti vēl tomēr nav. Jo, nu, tur... Jā. Ja, tu, Agnes, vairs ar nosaukt par darbu holiķi? Zini kā, man ļoti patīk tos pasākumus vadīt, un man ir tā, ka es līdz 5 ir jāceļās, es līdz 2 naktī toču vēl var pucēt to scenāriju, rakstīt vēl kaut ko plānot, kaut ko meklēt tur internetā idejas kaut kāds, un es nemanu pa to laiku, bet nu arī, nu, kā jau teicat, nu, pēdējā laikā es jau cenšos tā kā sev piebremzēt bišķiņu, vairāk tā kā sakārtot visu un tā, bet ir tā, ka, ja patīk tas, ko dara, un ir āķis lūpā, tad tu taču neskaties laiku, un tu dari to, jā. Jā, un tad tajos portālos, kuras meklē informāciju, tos portālos espati.lv un arī, kas jauns portālā bija raksti, nu, tur bija tādas iezīmes, kas liecina par to, ka tev jau parādās darboholisms vai tu esi darboholis. Viena no tām bija, ka tu pa darbu domā atvaļinājumu laikā. Tu zvilni pie okeāna, un tu domā ofisā, ko, man tu tādu dokumentu jāparakst tādu. Vai ne? Ka tu vairs nespēji atslēgties, nodalīt tās pasaules. Tu aiziet ciemos, un tas ir muļķīgi redzēt, nu, paziņu vai ko, ka viņš atnāk pie tevis ciemos, tev viņi grib parunāt. Bet viņš vienkārši ir kaut kur citur vispār, tā pasaule. Jā. Un par ko viņš domā, ne jau cik viņam jauki ir ciemos, cik jauki garšo vai ne. Kaukšķīgā tūgā ir saldskalbajā sojas mērcē, bet viņš domā par darbu, vai ne? Ar franšu
cik galba garšo šī karbonāta, šī karbonāta, nu šī karbonāta. Bet nu, viņš domā par darbu. Tas, diemžēl, tas ir ļoti, ļoti slikti, ja, ka cilvēks nevar vienkārši apstāties. Un kā to cīnīties? Padomāt, jā. Nu, nekā mēs to jāmēģinām. Ko tur paliek kā draugam? Tu draugs darboholiķis, ko ņem teikt? Ja tu redzi, ka viņš vispār mēģina atslābināties. Tas pirmām kārtām beigas svarīgi, lai viņš pats to saprastu. Un otrs ir, vajag restartu pašam sevi ik pa laikam, jo kas, nu, sports vienmēr palīdz sakārtot galvu darbdienas beigās. Un arī tāpat sestdienas svētdienā nav jāņem garais atvaļinājums. Sestdienas svētdienu izmanto un biļetes lidmašīnas var ļoti labi pēdējos brīžus nopirkt, aizbraukt, izmēģināt citu valstu kultūru ēdienus, kā mēs iepriekš runājām. Vienkārši uztais to restartu pa divām dienām, tev tās divas dienas ir tā kā nedēļa. Bet, nu, kolēģi, es arī tomēr gribētu teikt, ka ir nozares, darba devēji, tātad nozeres, kurās cilvēks strādā, kas nav paredzētas atpūtei, kas ir paredzētas pēc definīcijas pārstrādei. Un tās ir uzņēmumi īpaši. Nē, bet ir ir startautiskas, piemēram, auditoru kompānijas, kur šie tas sākuma stadijās pirmos 4 gadus, cilvēkiem ir jāstrādā 10-11 stundas, tas ir normāla lieta, tas vienkārši jādara, līdz kamēr tu sādēdzi. Un kas ir jādara? Tas, ko atkal latvieši īsti nedara, nu tajā attīstītajā pasaulē, vakara Eiropā, ir pilnīgi normāli, ka pēc 5 gadiem tu maini nodarbošanos, tu maini darbu, tu maini nodarbošanos. Jo psihiatriskajā slimnīcā arī ilgāk par 6 gadiem strādāt nedrīkst. Nav ieteicams. Nē, nu jā, bet mums ir vajag okei, ka tu kas sāc, un tad tu līdz mūža galam arī nostrādā to vienu ciklu. Bet ir nozars, kuras ir paredzētas, ka tu okei, tu tur kačā atvainojiet, trenē savas spējas, lai tu pēc tam būtu vēl kvalificētāks čalis. Tu pārstrādājies bezjēgā, un tas ir tā, un to arī tad darbdevējs teiks, vecī, tieši tā. Tu pārstrādājies, jo tas tāda ir, tā ir tā ideja šobrīd. Un tad to vajag darīt līdz tam brīdim, tad tais restartu kopā ar darba maiņu, kas nav nekas slikts. Tu dod. Ne? Šitais bija okei. Privā. Okei, bet tas, ja tas sāk traucēt ģimenē, piemēram, okei, tu darbdevējs saka, jā, vecīt, strādās 4 gadus, močīs tagad 13 stundas 14 dienā, bet otrs tagad ģimene, teiksim, kurai ir jāvēlta laiks ir, un kad tu viņam vēlta laika, tad viņi guļ, atnāc viņam pasaka labu nakti, no rīta aiziet, kad viņi guļ. Jā. Tā situācija ir daudz un dažāda. Tā tava izvēle. Jā. Tava izvēle strādā. Tava izvēle. Var braukt un var arī nebraukt. Vai ne? Var rakt un var arī nerakt. Nu mājās nenāc, sēdi kabinetā, nezinu. Izvēle. Jā. Vēl viens jautājums. Tas kā pa spaisu, tā arī pa tavu darba laiku. Ne pa velti. Ir, es pieminēju šīs te sfēras, kurās vecāki cilvēki nestrādā vispār. Ir sfēras, kurās strādā jaunieši līdz gadiem 29. Jā, nu kamēr, zin kā. Un visu laiku mainās, jā, jo tur nestrādā vairuma cilvēki, tur 40 gadus. Tiem ir cits darbi, tu nevar pateikt labāk, sliktāk, bet katrai tai sfērai ir zināmas priekšrocības un trūkumi. Jā, kaut kā atšķir to robežu, kur lai viņu redz, kas ir starp darba mīlestību, ka tu mīli savu darbu un ka tu esi darboholiķis. Kā lai atšķir to robežu? Ir jāatbild uz jautājumu, vai tu dzīvo, lai strādātu, vai tu strādā, lai dzīvotu. Kā latviešu sabiedrība dzīvo? Katram ir viena atbilde, otram ir otra atbilde. Citi cīnās, citi dzīvo. Spāņā kā otrādāk ir. Jā, tas tev pašam jāatbildi. Bet vienkārši ir Spānijā. Es vienkārši 2 stundas pusdienlaikā guļu un viss. Miers, es atpūšos. Viss. Viņiem viss savādāk ir, jā. Viņiem viss ir savādāk un pareizi. Te gribēja ieviest kaut kādu arī to pilnu darba dienu, lai vai tu jaunietis, kurš kapā, ja, darba vietā, lai vai tu vecs onkulis, bet 2 stundas iest, tas ir obligāts pasākums. Vienkārši vajag darbu. Arī Spāņiem ir lielākais bezdarbs Eiropas Savienībā, un tās problēmas, kas būs pēc 3 gadiem, būs nopietni. Tika redzēts, ka būs viņi par to ļoti nebēdā. Tas, kas mums te notika 13. janvārī, tas viņiem notiek krietni nopietnāk, cilvēki arī sašķitušie. Labi, draugi mīļie, paldies jums, ka atnācāt ciemos. Redījums tomēr ir izskanējis, bet labprāt vēl parunātos, man īstenāk vēl viena interesanta tēma. Bet to citai reizai. Mēs varētu
lai es varētu ceļam padomāt. Padomāt. Tēma bija sekojoša. Tēma bija par ir tāda aplikācija WhatsApp, kur prie jūs sazināties internetā. Laidu subtitrus, mēs parunāsim. Nu redz, un tad redz, šai slimība ir... šajam portālam ir jauna slimība, ka sieviete ir pārāk daudz rakstījusi šīs īziņas, un viņi ir iekaisuši locītavs no šo īziņu rakstīšanas šajā aplikācijā. Jo tas pa brīvumu rakstīt, cik grib, nav ierobežojumi. Bet nu, par to citā reizē. Saku jums liels paldies, kad nāc tāds ciemos. Tad, kad esi brīvu tev, tad visticamāk, tu esi tā prece, kuru kādam tiek pārdot. Jā. Viss kā, tu rauji jumpi. No. Šodien apgarotais, šodien bija ciemos apgarotais skaža. Tā ir redzīt. Mūziķis Interes Busulis, kā arī pasākuma rīkotāji Agnes Puriņa. Skatītāji, paldies, ka bijāt kopā ar mums. Kas te būs? Tiekamies pavisam drīz, jau rītdien, 5:00. Atā!